Svētku priekšvakarā mums bija pirmo reizi iespēja iepazīt 17. Gadsimta Francijas karaļa Luja 14. Jeb tā dēvēta Saules karaļa valdīšanas laikā radīto Charpentier baroka operu. Spildītājs sastāvs neliels, tieši tāds, kā to partitūrā norādījis pats komponists. Seši mūziķi un seši dziedātāji, kuri iejūtas ganiņu un eņģeļu lomās. Atskaņojumā izmantoti tā laika instrumenti – baroka violes, viola da gamba, blokflautas un klavesīnas. Tas ir tipisks franču baroks, un tas, ko viņi sauc Le Grand Siècle, tas tiek 100 gadi. Tas ir ļoti, ļoti specifisks un grūts darbs, bet kas beigās vainogās ar to, ka es vien iepazīstu, ka tā kultūra ir tik, nu, viņi ir tik žilvinoši, pārliecinoši savā tajā intelektuālismā un tajā, nu, tajā labcimtībā, ja, ka vienkārši cilvēki pilnīgi izmainās. Šis instruments nebūtu nav tik varbūt vienkāršs, un tā nav tā pati viole, un šis instruments ir ļoti, ļoti jūtīgs uz garstāvokli, šo instrumentu nevar apmānīt. Šie stīgu instrumenti ir speciāli piemēroti baroka mūzikas skanējumam, lociņu forma, stīgas, spēles maniera, tas būtisks šīs mūzikas skaistumam. Es esmu ļoti priecīgs, ka īstenībā ir šāda iespēja tik brīnišķīgu mūziku klausīties tik vienreizē mūsu izpildījumā. Un ka tas ir padarīts klausītājiem tik ļoti pieejami. Baroka mūzika, seno laiku mūzika man ļoti patīk personīgi, bet baznīcā un Ziemassvētku laikā tas ir īpaši. Visi ne tikai dzied un spēlē pareizi, bet viņa ar pilnu sapratnē un pie tam viņiem pašiem ir kolosāla bauda, to visu atskrāt. Un, protams, tas arī ir nodots tālāk un klausītiem, manuprāt, visi bija absolūti savus. Īpaši frančiem ir tāds žandrs pastorāli, un nu, īstenībā katrs praktiski ciemats savā baznīcā uzved šo pastorāli, un šeit šīs Ziemassvētku dziesmas, un kur gan citur, lai viņas skan, viņas ir rakstītas tieši priekš baznīcām, un tāpēc prieks, ka tiešām šī baroka laika mūzika izskan šeit, un ka mums ir tāda sadarbība. Maija Amoliņa, Zigurds Aicāns, Latvijas televīzija.